Esiet sveicināti ZEB ekonomikas apskatā. Aizvadītajā nedēļā ASV akciju tirgi turpināja savu rekordu gājienu un sasniedz jaunas virsotnes. Šī gada laikā tie ir pieauguši jau par 4,6% un izskatās, ka tos maz satrauc koronavīrusa izplatība. Visticamāk, ka tie cer, ka šī ietekme būs īslaicīga un, lai balstītu ekonomiku, finanšu tirgos iespludinās papildus finanšu līdzekļus. OECD vadošais globālās ekonomikas noskaņojuma indikators turpina signalizēt par globālās ekonomikas stabilizēšanos. Tomēr vērtējot visus noskaņojuma indikators, kopumā jāsacina, ka tie pagaidām neņem vērā koronavīrusa izplatības negatīvo ietekmi. Tikmēr koronavīrusa negatīvā ietekme Ķīnā turpina izplatīties. Šobrīd aptuveni 650 miljoni iedzīvotāji nav spējuši pilnvērtīgi atgriezties savās darba vietās. Kopumā vērtējot ražošanas jaudas, tā strādā vien 30% apmērā, kas ir neliels apmērs, salīdzinoši ar to, ko Ķīna ikdienā spēj saražot. Tikmēr koronavīruss ir ietekmējis ne tikai ražošanu, bet arī jauno auto tirdzniecību, kas Ķīnā janvārī ir kritusies par 20%, un visticamāk atstās dziļu iespaidu arī uz Eiropas autobūves industriju. Šī ir negatīva ziņa ne tikai Vācijas autobūvai, bet arī visai ekonomikai kopumā, kas pērnā gada 4. ceturksnī praktiski ir stāvējusi uz vietas. Gada izteiksmē Vācijas ekonomika pērnā gada 4. ceturksnī ir pieaugusi vien par 0,3% un izskatās, ka šī gada sākums te būs ļoti sarežģīts. Kā liecina jaunākie Startautiskās enerģijas asociācijas dati, CO2 izmeši pasaulē pērnā gada laikā saglabājās iepriekšējā gada līmenī. Kopumā attīstītajās valstīs CO2 izmeši ir samazinājušies, savukārt to kompensēja pieaugums strauji augošajās valstīs. Tikmēr mainīgā globālā vide turpina šūpot Latvijas eksporta rādītājus. Tie liecina, ka decembrī eksporta apjoms pieauga par 3,9%, savukārt visa gada laikā eksporta apjoms pieauga vien par 0,4%, savukārt imports samazinājās par 0,4%. Latvijas nozīmīgākie eksporta tirgi bija Lietuva, Igaunija, Krievija, Vācija un Zviedrija. Tikmēr īpaši sarežģīta situācija saglabājās tranzīta sektorā, kas liecina, ka janvārī būtisks apjoms kritums bija vērojams gan Ventspils, gan Rīgas ostās. Tikmēr Liepājas ostā bija vērojams pavisam neliels pieaugums. Rezultātā tas atspoguļojas arī būtiskā kravu pārvadājuma kritumā pa dzelzceļu. Valsts ieņēmuma dienas ziņo, ka janvārī nodokļu ieņēmumi pārsnieguši plānoto par 5,2%. Veiksmīgo rezultātu galvenokārt noteica darbspēka nodokļu ieņēmuma pieaugums. Tikmēr PVN pieaugums bija salīdzinoši neliels. Savukārt akcijas nodokļu ieņēmums atpalika par 3,5% no plānotā. Kā liecina jaunākie CSP dati, būvniecības apjoms pērnā gada pēdējā ceturksnī samazinājās par 0,5%. Savukārt visu pērnā gada laikā būvniecība ir pieaugusi par 2,9%, pieaugumu uzrādot visās apakš nozarēs. Skatoties uz priekšu, visticamāk, ka noteiktās apakš nozarēs šogad būvniecības apjomi nepieaugs, bet drīzāk sāks samazināties. To pamatā noteiks Eiropas Savienības fondu ieplūdes samazināšanās. Janvāra inflācijas līmenis bija 2,2% apmērā. Precēm cenas pieauga par 2%, bet pakalpojumiem par 2,7%. Visticamāk, ka inflācija šogad būs aptuveni šajā līmenī, tomēr ļoti lielu nenoteiktību atstās koronavīrusa tālākā attīstība. Tuvākajā laikā tas varētu būtiski samazināt noteiktu preču cenas, ko piemēram šobrīd mēs redzam attiecībā uz degvielu. Taču koronavīrusa ietekmē ieilgstot var sākt veidoties daudzu preču deficīts, kas attiecīgi atkal cels šo preču cenu. Tas šāreizē viss. Paldies par uzmanību un turpini mums sekot mūsu YouTube kanālā. Uz redzēšanos!